Ziniet, man šito kāds stāstīt pirms pāris gadiem, es teiktu, ka tas cilvēks ir jucis. Edgars Metnis ir vairāk zināms kā homeopāts, taču viņam ir arī pediatra sertifikāts. Un tā nav darbība tikai uz papīra. Dienā, kad ārstu biedrība valdes sēdē vērtēja viņa izteikumus difterijas sakarā, de facto Medni uzmeklēja klātienē viņa praksē. Tobrīd notika pacientu, arī bērnu pieņemšana ar garu pierakstu. Man tagad ir cilvēks, jā, ir jā. Man nakalīgi cilvēks, man ir 8 dienu šodien. A kā ir jums ar rītdienu? Rītā varam kaut kādā brīdī. Kurā brīdī? Vai šeit, vai televīzijā vienalga, kur jūs gribat pirms vērtāt? Mēs varam arī šeit, bet to pagatavu pastupu. Jau drīz pēc intervijas norunāšanas e-pastā viņš bija atsūtījis vēstuli. Labdien! Konsultējos ar savu juristu intervijas sakarā. Man ieteica pagaidām atturēties no jebkādas komunikācijas ar žurnālistiem līdz mana ārsta sertifikāta jautājuma atrisināšanai. Tādēļ atceļam rītdienas sarunu. Paldies par sapratni, ar cieņu Edgars Mētnis. Nākamajā dienā centāmies Mētni tomēr satikt iepriekš sarunātajā laikā. Viņa kabineta durvis neviens vaļā vairs nevēra. Izvairās viņš tikai no intervijām, kurās jautājumus un saturu nevar pats kontrolēt. Savos sociālo mediju kanālos un video sarunās ar domu biedriem viņš izpaužas aktīvi un plaši. Tur Mednis vēršas pret bērnu slimnīcas ārstiem un nekonfrontēts apšauba gan difterijas diagnozi, gan bērnu turēšanu slimnīcā, ja arī difteriju analīzes vairs neuzrāda. Lai gan kā ārstam, viņam būtu jāzina, ka komplikācijas var izpausties arī pēc saslimšanas. Līdzīgi viņš sēja šaubas arī Covid laikā un līdzīgi savu atbildību par izteikumu sakām nevērtēja. Vai jūs pieļaujat, ka ir cilvēki, kas klausījās jūsu ieteikumus, neaizgāja vakcinēties un zaudēja savu dzīvību veselību Covidam? Ziniet, tas ir tā ir provokācija. Es uz šo jautājumu neatbildēšu. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā, kuras vadība šonedēļ vērsās policijā, interneta vidē paustos uzbrukums un dezinformāciju, vērtē nevien kā smagu triecienu slimnīcai un ārstiem, bet arī risku sabiedrībai. Tā sliktākā lieta, ka viņi atrod cilvēkus, kuri ir viegli ietekmējami savā nelaimē. Un, man liekas, ka mums visiem kā sabiedrībai ir jāsaprot, ka šī ģimene ir piedzīvojusi traģēdiju, mums tā arī uz to ir jāskatās. Mēs varam izteikt šiem cilvēkiem līdzjūtību viņu lielajā zaudējumā, bet man liekas, ka tā sliktā lieta vai tā, uz ko, manuprāt, arī tiesības sargājošām institūcijām būtu jāskatās, ka šie cilvēki tiek ietekmēti un ar viņiem tiek manipulēts. Policija šobrīd izvērtē slimnīcas saņemto iesniegumu par neslavas celšanu, bet tieši Medņa kā ārsta atbildību drīzumā vērtēs ārstu biedrības ētikas komisijā. Tur arī spriedīs, vai vajadzētu saglabāt Mednim ārsta sertifikātu. Līdz šim organizācijas attieksme pret viņu bijusi pielaidīga, jo vairāk 11. septembrī ārsta biedrība jau pagarinājusi Medņa pediatra sertifikātu vēl uz 5 gadiem, kuram citādi termiņš būtu noslēdzies šogad oktobrī. Turklāt pagarinājums izsniegts, neraugoties uz administratīvo sodu par epidemioloģisko noteikumu neievērošanu, ko Mednim Covid laikā piemēroja Veselības inspekcija, kā arī to laik izvērsto dezinformāciju. Jā, mēs nosūtījām vēstuli Latvijas ārstu biedrībai, kurā vērsām uzmanību uz to, kādus izteikumus publiskā vidē pauž Edgars Mednis. Lūdzām izskatīt ārstu biedrības kompetences ietvaros un informēt inspekciju par pārbaudes rezultātiem. Nu, diemžēl, līdz šim brītim mēs atbildi saņēmuši neesam. Proti no tā Covid laika? Jā, no Covid laika. Veselības inspekcija minēto vēstuli ārstu biedrībai rakstījusi 2021. Gada māja beigās. Ārstu biedrības ētikas komisijā Medņa publiskie izteikumi vērtēti tikai 2022. Gadā, un komisija vien lēmusi aicināt viņu atturēties no nepārdomātiem izteikumiem, kas nav pamatoti ar zinātniskiem pētījumiem. Vai tagad pie resertifikācijas tas tika vēlreiz vērtēts, skaidrs atbildes nav. Nu, sertifikācijas komisija vienmēr ļoti, sertifikācijas padome vienmēr ļoti nopietni izskata, protams, resertificētos ārstus, tur atkal ir savi kritēriji, pēc kuriem viņi skatās, ja vai ir savāktie tālāk izglītības punkti, ja vai nav ētikas pārkāpumi. Līdz ar to, protams, šis viss tiek ņemts vērā katram ārstam. Bet, ja viņam šī sertifikācija pagrinās, tā, tad tas, ko viņš ir darījis, tieši ne tikai novērtēts kā iemesls, lai nepagrinātu šo sertifikāciju.
Diemžēl nemācies izteikties, neesmu pati sertifikācijas padomē, neesmu piedalījusies konkrētas sēdēs sertifikācijas padomes. Acīm redzot, tas bija akceptēts un pieļaujams. Sertifikācijas padomes vadītājs Valdis Ģīlis savukārt bija gatavs runāt vien kopā ar ārstu biedrības juristu, bet nevarēja šonadēļ atrast intervijai kopīgi iespējamu laiku. Jāpiebilst, ka lēmumu par sertifikāta pagarināšanu ārstu biedrība balstīja arī uz Latvijas pediatru asociācijas sniegtajām ziņām. Tādod atzinumu, ka mednis ieguvis visus vajadzīgos kredītpunktus par kursiem sertifikāta saglabāšanai, taču vai ārsts iegūtās zināšanas pielieto praksē, jau esot cits jautājums. Jā, protams, ka mēs nevaram pārliecināties. Mēs skaidri zinām, ka virknē kursu ir kontroldarbi, ja beidzoties kursam ir jāizpilda. Vai nu klātienē vai digitālā vidē pārbaudas jautājumi, nu kolēģis visu to ir nokārtojis. Ja. Tā kā, nu redzat, mums katram ir tā zināmā brīvība, savas zināšanas izmantot droši vien tā, kā mēs gribam, vai tā, kā to nosaka mūsu darba devējs. Bet tā kā dakteris laikam ir pats sev darba devējs, tad viņš arī nosaka savu zināšanu izmantošanas amplitūdu. Ja. Tagad gan arī pediatru asociācija, solidarizējoties ar bērnu slimnīcu, lūgusi ārstu biedrībai ārsta sertifikātu tomēr apturēt un izvērtēt mediņa zināšanu atbilstību. Tikmēr Veselības ministrijā izvairās no tiešas atbildes, vai mediņam sertifikāts saglabājams. Tas esot ārstu biedrības jautājums, taču ministrija ir gatava diskutēt par izmaiņām, ja tādas nepieciešamas, un ne tikai par ārstu sertifikāciju, bet arī stingrāku atbildību likuma priekšā. Mēs no savas puses jau uzsākām diskusijas ar tiesību ekspertiem, ar jomas speciālistiem, kas varētu būt tie soļi, lai mēs pastiprinātu iespējamu atbildību par dezinformācijas izplatīšanu. Jo, protams, kad dezinformāciju izplata pilsonis Jānis, tā ir viena lieta, kad dezinformāciju izplata sertificēts ārsts, protams, liela daļa sabiedrības arī tajā ieklausās un rodas apmācības.